Deivide, Deivide, nu nešķobies, viss būs labi, tas ir liktenis. Tu un es, mēs labākie supernovas vadītāji. Tu būsi mans kapteinis, es būšu tava mūza. Leo, nu ko tu tāds, tu greizsirdīgs, jā? Izbeidz, Leo, nu, izbeidz. Mani vīrieši. Balsošana ir sākusies. Balsojums ir sācies. Dagmāra Ketija. Nu, te nu mēs tiekamies. Vai, un es jau domāju, ka tu pensijā aizgājusi. Es laikam tur roku uz pulsa. Oh, tik tiešām uz pulsa. Bet tiešām. Tātad mēs būsim divas sievietes. Pasakaini. Supernovas vadītājs. Puiši! Pagaidiet! Supernovas piektā sezona drīzumā.